Svišņa komandu. Skatīsimies, kāda būs Māra pēc stratēģijas, spēlējot pret Kristīnu Alminaiti, kur ir visgarākā turnīra spēlētāja. Un Māra būs tā, kas uzsāks šo spēli. Jā, Mārups komandas spēlētājs ir viss viennozīmīgi īsāks. Tā kā viņam būs jādomā jāspēlē zātrumu, kā viņš to darīja arī pagājušajā spēlē. Jāmet pa grozu. Meties nav laikā un uzbrukumu laiks ir beidzies. Un svīkšanās komanda. Uzreiz pa divām Mārups spēlētājs ir dirsu un piespiešu kļūdīties, piespiešu kļūdīties. Paliks tomēr bumbu 4 sekundes, 4 sekundes. Krīsta meta nav precīzi, Mārups savāc bumbu. Trīs sekundes jām pa grozu. Izcīt pati savu bumbu. Palkliešķo un dost punktu. 1-0. Redzam Kristīnu, cik ļoti garāk ir par Baivu Čeveri. Diezgan neastāja variants un gūst punktu. Bet Baiva ir ātrāk, viņa apskrien gan Kristīnu, bet šoreiz gan nav precīzi. Kristīna atkal postā. Tālma tiec. Nav precīzi. Nu jā, šādi arī varētu būt strateģija Mārpei, ka jāiet pa divām virsū Kristīnai un jācer, ka tālmeties nebūs precīzs svišanai komandai. Atkal redzam iespēju postā. Un meties ar 2-1. Piec sekundes uzrukumā. Tālmeties nav precīzs. Piezīme. Piezīme Baiva Čeverei. Komandai pirmā. Jau rezultāts. Jā, Mārpei šobrīd... Šobrīd nav ar ko atbildēt. Caurgājiens Dabrānei, precīzi. -2, Mārpei. Kļūdās piespēlēs viņš nekomē. Apstājās mani vidū. Kodulē, bet nespēja. Nespēja realizēt metienu, piesīm Dambrānei. Tā ir otrā. Karā Kristīna. Atkal sods pret viņu. Varēsim mēs sodmetienu. Citu. Kristīna met ar kreiso robu. Dambrāne skaistī, bet neprecīzi. Un bumba atstāja laukumu.
No apakšas Kristīna nevar dābīt divus metienus. Māra Pēters ir jāizmato. Tālojas metiens. Dambrānis nav precīzs. Un Kristīna cīna bumbu. Krīt. Krīt spēlētāji tur dozi. Nesitāls vēl sredzinās svišanai komandu, bet Mārupēja nekrīt tālu tiem šajā spēlē pagaidām. Piezīm lejā, jūs neskaitās. Piektā komāds piezīm Mārupēja. Atgoja spēlējā Kristīnai. Un tālāk Kristei. Kristei pustālais. Precīzi. Māru pārā tālāk. Nav precīzi, bet izcīnās kā bumbu. Sindī Kudu un gūst bumbu. Aizsardzībā nostādāja Māru. Sāspēlta perimetru. 5 sekundes uzbrukumā. Atkal Kudu izcīnīja uzbrukumā bumbu, bet šoreiz gan neties nav precīzs. Atkal iespēlējā. Un Kristīna ir nu tiešām grūti apturam. 8-3 vadībā svičināja komandu. Vēl ārā, šoreiz metiens kodulējās, ko neprecīzi. Tikai izcīna bumbu, bet pats krīt. Ceļās, spēlē tālāk. Precīzi! Dambrāne. 5-8 mīnus 3. Mazākā 5 minūtes. Svišanai komandai nav neviena piezīme šobrīd. Tas ir aizsardzībā tīri nostādājuši. Mārpē 5, tieši kā es pateicu, pirmā rekur arī ir. Pretā Baiva Šever, varēs izpildīt vienu sodmetienu. Kornēlī tur ar pieredzīti, tādu pieredzējuši piezīmusi. Lai Čever nevarētu realizēt metienu and one. Un mēs esam sodiņu, bet Čever realizēt sodmetienu, mīnus 2. Šobrīd Mārpēj. Aizsardzībā jānostrādā. Pustāmais, nav precīzi. Mārpēj izcīna bumbu, caur gājies. Drusku neprecīzi, skaisti pasi bumbu tālāk Čever. Kudulta caur gājienā, atpakaļ Čeverē. Un precīzi, ļoti skaisti izspēlēja Mārpēj šo uzbrukumu. Skatiesimies, ko svišanāja tālu to, ka jūta komanda. Spēles spēs atkal rādīt pretī Kriste. Piezīme lejā. Un sestā komandas piezīme. Mārpē vēl 4 minūtes jāspēlē. Nu būs grūti. Mārpē. Ar nākamo piezīmi jau jāmet 2 soda metieni. Skaidz Dambrāna labi aizsardzība agresīvu spēlē. Kristīna met pustāvot, tas nav precīzi. Skaisti! Dambrāne lecienā. Uzmet Kristīnas kājā bumbu un sagalvot uz savai komandai uzbrukumā. Pilsnes laiks. Dambrāne tīna brīvi uz turī, metīs tāmatiem. Pas stipru. Kriste, tālmatiens, nav! 8 nesarunā. Ļoti paveicās tikko Mārpes komandai. Abas divas meitenes aizsardzībā nesadalīja savu sacību. Nevienu nepaņēma Kristīnu, bet viņa nepaspēja noķert piespēli.
kā naša komandā, Uden var saņemt aiz DJ Pults. Zaudiens! Māra Pēkka visīna bumbu. Kļešā! Precīzi! 8-8 rezultāts neizšķirs, 3 minūtes jāspēlē vēl. Eglē, tālmetiens! Nav! Bumbu izcīna Māru, kur var turpināt spēlēt. Piecas sekundes. Jāuzbruk Mārpei. Lešo precīzi vēlreiz! 9-8! Saķerās abas meitenes. Kornelija diezgan neapmierināta. Vienas viņa pieredzējušākā spēlētāja šeit. Šobrīd jau viņa. Diezgan agresīvi tur spēlēsim grozi. Tagad saņem bumbu apakaļ piespēl Kristīnai, kuras meitenes nav precīzi. Čever, caur gājienā, piespēlē krešojas, skaists spēlē Mārupu šobrīd. Plus divi viņam. Pēc tas, lai piespēlē Kristīnai lejā. Viņas redz precīs. Tamrāne. Šobrīd atkal saņem bumbu. Piezīme. Savā starpā tur... Diezgan uzkarsātas emocijas abām komandām. 2 minūtes 15 sekundes vēl palgušas, plus 1 Mārpē šobrīd. 7 sekundes uzbrukumā. Kudulē precīzi! Plus 2 Mārpē. Piezīme. Damrānē ļoti nevajadzīga piezīme. 2 soda metienu uzreiz. Stākos Kristei. Iespēja izlīdzināt rezultātu. 2 minūtes jāspēlē. Reels arī otro, Reels uzdās neizšķirts, 11-11. Skaistīts, un gājienā piezīme, piezīmā. Svišnēt komandai, trešā komandas piezīme, viens soda metiens sekos. Kuduli. Spēja gūt buktu, viņi to arī izdā. Svišnēt komandas šobrīd ņem bumbu, dosies uz rutmā. Piespēlējā Kornelija. Piezīme, piezīme tiek svilpa. Divi metieni sekos. Kornelija. Iespēja iegūt komandai savai vadību. Māra piezīme problēmās, pirmais stodmeties gan ir ganā. Piezies saka jāmainās, lai nekvārt spēli. Tāpēc dodas malā, Kornelija otro realizē, atrezotās atkal neizšķirts. Nešķilt tālāk Čeverei. Čeverei pustāvēs nobuķēts. Kristīna Kornelija. Kristi tagad piezīme. Nu jau vairs piezīmes nedrīkst, nedrīkst sīst Mārupe. 2 metieni. 9. piezīme šī bija Mārupe. Pirmais mēs gan garā. Aizvodās neizšķirs 12 minūtes 24. Viens metiens. Sākot ar nākamo piezīmi jau bumbu paliks. Svišnēt komandai, ja Māru pusi visu sodu. Stūrī brīva. Bloķēts metiens vēlreiz. Kristīnai bumbu atstāja laukumu. Bumbu paliks svišnēt komandai. Ļoti emocijām bagās šobrīd Mārups komanda. Kristi ar bumbu. Pick and rolls.
dosies cauri. Piespēl Kristīnai, kurš mēdēc precīzi plus 2 šobrīd. Svičnēt komanda, jāiciet ārā, to Klīnu Dambrāna izdara. Izcēlienes dāmetiens pret vairogu, bet nav precīzi. Bumbus izskatās, ka Svičnēt komandai. Nē, paliks Mārupē, Mārupē paliek bumba. 56 sekundes, Mārupē mīnus 2. Piezīme Kristīnai. Viens sodamētiens būs Kļešķovai. Mārupē vairs nav piezīmi, ko dot. Svičnēt komandai vēl ir divas piezīmes. Sodamētiens garām. Šis mums gan galīgi nevietā šajā brīdī. Jārealizē bija visi metieni Mārupē, gribas cīnīties par uzvaru. Kristīna metiens precīzi, plus 3 jau. Svičnēt komandai. Piezīme. Septiektā komandas. 35 sekundes, mīnus 3. Mārupē tiešām ļoti sarežģīts uzdevums jau būs šo spēli izvilkt, bet nav neiespējami. Kļešķovs šobrīd. Kudulē. Jāmet pa grozu 5 sekundes. Kļūdās piespēlē Kudulē. Bet kļūdās arī savā saspēlē. Svičnēt komanda. Un tā ir malta pieprasas. Mārupas komanda. Doktors Dre arī ieradies. Tieši spēles beigām. 20 sekundēm. Doktors Dre uz Mārupas pēdējiem uzbrukumiem 20 sekundes. Palkušas mīnus 3 Mārupai. Kudulē. Ies cauri. Izmet ārā. Nav laika 3 sekundes. Caurgājiens, precīzi smēnējies, mīnus 2 Mārupē. Jānostrādā tīra aizsardzībā, nedrīkst sist piezīmi Mārupē. Būs tālais mēdījies, nav precīzi, bet Kristīna izsīna bumbu. Un viss, ar to arī spēle noslēdzās. 15-13 Mārupē, tomēr piedzīvo zaudējumu. Pietrūk laiks Mārupē. Un nākamās mums uz laukuma juniors pret 33 Latvijas sievietēm. Nākošās spēlē 3x3 Latvijas sieviešu izlases